Re, viss ēters ir te! Pateicoties Laimas namiņa idejai, izdevies piepildīt 10,720 bērnu sapņus. Jau 11. Gadu Latvijas bērni no daudzbērnu vai trūcīgām ģimenēm zīmē savus sapņus, ko palīdz piepildīt ziedotāji. Taču aiz šīs ziedojuma akcijas stāv vēl desmitiem labu cilvēku. Tie ir sociālo dienestu darbinieki, kuri ģimeņu vajadzības zina vislabāk. Šodien Rīgā šokolādes muzejā godināja viņus un viņu darbu. Turpināja Kīnza. Teciet skalu, būtiet guļi, laidiet Dievu istabā. Šodien saka paldies tiem cilvēkiem, kas dažkārt cauri neizbrienamām kupenām aizgādā Laimas namiņa sarūpētās dāvanas savā redzeslokā esošajām ģimenēm. Tie ir novadu sociālie darbinieki. Tas prieks bērnu acīs, kad viņi dabūs šīs dāvanas, un pēc tam vēl pēc kāda pusgada tas bērns ierauk manu zielas, viņš skrien man apskaut. Lauku apkaimēs bērniem lielākais sapnis ir velosipēds. To bērni vēlas visvairāk. Es braucu ar tēta velosipēdu, jo manējais ir saplīsis, un tad tomēr nu tas bija aizkustinoši. Jā. Par grāmatiņām, par spēlēm, kuras mēs varam kopā lasīt, kopā spēlēt. No mana pagasta saņem 30 bērni dāvaniņas, tieši to, ko viņi gribēja. Un velosipēdi bija. Un ļoti tādas dāvaniņas, lelles lielas, tik es atceros, kad bērni gribēja grāmatas. Brīvprātīgais darbs saskarās ar to, ka amatu aprakstā viņa nemaz nav. Bet mēs esam tam domāti, jo ja mēs palīdzam tam cilvēkam, tad mēs palīdzam viņam pa īstam. Ļoti liels darbs, darbs, kas ir veikts jau 10 gadu garumā, un mēs vēlamies viņiem pateikt no sirds paldies. Bērni joprojām sapņo liels un mazus sapņus, bet ir bērni, kuri Ziemassvētku dāvanā lūdz tādas lietas kā drēbes vai appaus. Bērni vēlas dāvanu nevis sev, bet savai māsiņai vai brālītim vai mammai, un tādas kartītes šogad ir vairākas. Bet droši vien īpaši sirds sāp par to, ka bērni, ja viņiem dod iespēju izvēlēties jebko, viņš vēlas siltas zeķes vai siltus apavus. Laimas namiņš tagad darbojas virtuāli, un tajā var izlasīt bērnu vēlmes un tās īstenot. Mums kopā visiem ir izdevies īstenot sapņus, vairāk nekā 10,700 bērniem. Tas manā skatījumā patiešām ir liels skaitlis. Kuriem ir bezcerība arī, kuriem trūks naudas līdzekļus, kuriem arī atbalsta trūks, arī tā sociālai darbinieki sniedz arī to atbalstu, emocionālu atbalstu. Arī mēs redzam, ko viņam vajag, tā kā mēs redzam ģimenes vajadzības, arī iepriecinām bērnus. Divus sapņus apņēmusies piepildīt arī valsts prezidenta ģimene, un nu būs jāgādā dāvanas gan trīs mazu ukraiņu bērnu ģimenei, gan leļu māja vai spēļu virtuve mazajai Alisei. Aiki Incains, Kupču, Latvijas televīzija.